Vismaz vienreiz ir jānolīgo īstā sēņķu garā. Un tas nozīmē nevien pēc sentēvu metodēm gatavotus ēdienus un dzērienus, bet arī uzpošanos īstā tautastērpā. Kur meklēt savējo, to jūs tūlīt uzzināsiet. Vai zināt, kur top vismaz 80% tautastērpu, ko redzam mugurā dziesmu svētku un folkloras kopu dalībniekiem un citu senču tradīciju glabātājiem? Izrādās, tie tiek darināti pašmāju uzņēmumā Muduri, kur meistaris paudžu paudzēs krātās zināšanas ieliek savā darbā. Mēs strādājam pēc oriģināliem Valsts vēstures muzeja materiāliem, konsultējoties arī ar etnogrāfijas fondu tieši. Un tas ir sarežģītāki piegriezumi, kas mūsdienu apģērbā nav. Tie ir bijuši agrāk, un viņš ir pilnīgi kaut kas cits kā mūsdienā šis griezums. Tāpēc arī mēs šos paraugus taisam visus, un tikai tad, kad paši izejam cauri vienam, tad taisam to kolektīvam, zinot, kad viss būs kārtībā. Turklāt meistarēm jādomā arī par tērpu praktisko pusi, lai, piemēram, tautas deju dejotājiem būtu viegli pacelt gaisā rokas vai izpildīt kādus sarežģītākus lēcienus. Dažkārt tautas tērpus sev pasūta arī individuālie klienti, lai nesātu kādos īpašos gadījumos. Individuālie pasūtītāji, kas grib savā īpašumā iegādāties, teiksim, viņam ir varbūt pat mantojumā kāda tērpa detaļa, citreiz pat maza lupatiņa paraudziņš. Un viņš grib pieveidot sev pilnībā visu tērpu. Tad ir tagad pēdējā laikā ļoti daudz pasūta priekš Līgo svētkiem sev tautas tērpus. Protams, ne tik sarežģītus, ne tur goda tērpus, tādus vienkāršākus komplektus, bet tādi ļoti daudz cilvēku pēdējos gados. Tad vēl ir uz izlaidumiem meitenēm pasūta tautas tērpus. Kāzām ir pasūtījuši tautas tērpus, tādus greznus, pilnus komplektus. Etnogrāfiskie tērpi iedalāmi 19 novados, kas ir ļoti savdabīgi un atšķirīgi. Piemēram, Latgales, Austrumvidzemes un Krustpils novadiem raksturīgas sarežģītās rokdarbu tehnikās izšūtas villaines. Zemgales novadā savukārt uzmirdz bruņči, kuru rakstu veidi sniedzas simtos. Vidzemnieču lepnums ir ar noslēpumainiem ornamentiem slavenā lielvārdas josta, bet Kurzemē raksturīgas dižsaktas un krāšņi izšūti krekli. Teju visi materiāli, no kā Muduri šuj tautas tērpus, tiek austi pašmāju uzņēmumā Limbažu Tīne. Savukārt tērpu apdarē izmantojamās lentītes tiek iepirktas fabrikā Lenta Torņakalnā, bet linu audumus no ražotājiem Jelgavā. Kā saka paši tautas tērpu darinātāji, visgrūtākais darbs esot atrast un pielāgot mūsdienu materiālus un krāsas senajiem oriģināliem. Kad klients izlēmis, kura novada tautas tērpu viņš vēlas, meistars noņem mērus, tiek pasūtīti vai iepirkti audumi, un tautas tērpa darināšana var sākties. Katram tautas tērpam pirms šūšanas tiek izgatavots modelis, ko piegriež un sadiedz, lai konstatētu, vai krāsas būs atbilstošas. Ja viss ir kārtībā, tad tiek darināts īstais tautas tērps. Pieredze rāda, ka maksimāli dabiski materiāli, lietojot mūsdienu tehnoloģijas, veļas mašīnas, žāvētājus un gludekļus, mēdz sarauties. Tāpēc pirms tiek šūts tautas tērps, audumi tiek izgludināti. Darbnīcā valda radoša atmosfēra un katra meistara izgatavo citu tautas tērpu. Tāpēc izsekot viena tērpa tapšanai no sākuma līdz beigām īsti nemaz nav iespējams. Piemēram, pie šī darba galda tiek piegriezts audums tautiskajiem bruņčiem. Savukārt cita meistara tajā pat laikā ar ļoti smalkiem diedziņiem izšuja etnogrāfiskos rakstus tautiskai blūzei. Te lieliski novērojams, ka katra tērpa detaļa patiesībā ir rūpīgs un smalks roku darbs. Darbnīcā tiek šūti bruņči un ņieburi, mēteļa vestes un jakas, smalkas linu blūzes, kā arī tiek darinātas villaines un zīļu jeb krellīšu vainagi. Ražots Latvijā, šoreiz bija arī iespēja redzēt, kā top greznie nīcas un bārtas godu vainagi. Vispirms vainaga pamatam tiek nogriezts vilnas audums, biežāk melns vai sarkans, kāds, no kuram tautas tērpam vajadzīgs. Tad uz trausla sviestpapīra tiek rūpīgi uzzīmēti etnogrāfiskie raksti, kurus vajadzēs pārnest uz vainaga. Tos ar smalku adatiņu izcaurumo. Sviestpapīru uzliek uz vainaga pamata. Tad tiek sagatavota balta putriņa, kas sastāv no eļļas un kartupeļu cietas un kalpo kā krīts. Ar mazu auduma stampiņu šī masa tiek likta uz sviestpapīra, un cauri mazajiem caurumiņiem uz vilnas audumu iezīmējas vajadzīgais vainaga raksts. Zīmējums tiek piekoriģēts ar zīmulīti, un tā kā nīcas un bārtas vainagu forma ir trapecveida, tie arī jāizšuj slīpi. Tāpēc gatavais vilnas pamatiņš jau ar sagatavotu rakstu tiek it kā ierāmēts, lai izšūšanas laikā tas nesarauktos vai nesašķobītos. Tad seko vēl smalkāks roku darbs.
Pērlīti pa pērlītai ar rokām tiek izšūti raksti un necilais vilnas auduma gabaliņš, kas vēl nosmērēts ar talku, pārtop vizuļojošā galvas rotā. Man liekas, ka tās sajūtas, piemēram, Līgos svētkos, ir pavisam citas, kad tev ir bruncis, mugurā blūze, un varbūt pat arī ne gluži pilns komplekts, bet kaut vai tautas tērpa blūzīte, kaut vai stilizācija ar kaut ko vienkārši, bet tās ir pavisam citas sajūtas šādā apģērbā Līgoj.